Grāmatnīca Jānis Roze piedāvā. Ukraiņu rakstniece Taņa Postavna un ilustrātore Marija Foja radījušas burvīgu grāmatiņu bērniem, kad es biju lapsa. Šī ir grāmata par bērnību un ticību brīnumiem, par iztēles spēku un par to, ka reizēm vectētiņš un vecmāmiņa var būt mammas un tēta vietā. Tas ir stāsts par mazu meiteni ar koši rudiem matiem, kura dzīvoja kopā ar vectēvu un vecmāmiņu.